Akums pirmajiem dziedāšanas svērkiem Dikļos ir turpat, kur noris liela koncerts. Mācītājs Jūris Neikens 1864. Gadā 3. Vasaras svērku rītā Dikļos sapulcēja 6 vīru kors no Dikļiem, Lielsalats, Slimžiem, Massalats, Rūjiens un Straups. Ar vairāk nekā 100 dziedātājiem tikpat daudz draudzes pagasts skolu bērns, lai visu dienu pavadītu kopīgā dziedāšanā. Kā stāsta vēsturniece, ideja par šādu svētku sarīkošanu radās pavisam nejauši. Kad viņš ir braucis apciemot savus vecākus uz Kānaģu mājām, braucis garām ārciema draudzes namam, kuras bija sapulcējušies puiši, gatavojušies Bībeles svētkiem un, protams, dziedājuši arī šīs te baznīcas dziesmas. Un viņš piestājas aprunāties ar šiem cilvēkiem. Un tur dzirdējis divu puišu sarunu, kur viens no viņiem teica, mums jau šodien bija svētki, dziedāšanas svētki. Un tajā brīdī Neikanim tas vārdu salikums licies tik ļoti patīkams, ka viņš ir vaicājis puišiem, vai viņi ir gatavi nākt tikai uz tādu pasākumu, kur dziedāšana vien ir. Šogad dziedāšanas svētki Dikļos pulcējis 125 sievu, vīru un jauktos kors no visas Latvijas. Mēs šodien dziedām visu to repertuāru, ko mēs pagājušajā gadsimtā 50 gadē dziedājām svētkos, visu to zelta repertuāru esam salikuši kopā. Zināmā mērā droši vien arī kalpošana, jo nu, tas ir tas, kas tev pavada ikdienā, un tas ir tas, kur tev ir draugi, tas ir tas, kur cilvēki, kurus tu mīli, jo tev mīļš ir viss kopkors un dziedātāji, un tev ir burvīgi kolēģi. Un galā nu, mēs visi esam šīs mūsu, es pateiktu, svarīgākās tradīcijas uzturētāji un tālāk nodevēji nākamām paudzēm. Svētku emocijas. Nu, pilnīgi tā kā dziesmu svētku. Jums? Arī mums ir kolosāli vēl satikt visu kori un kolektīvu un pārējos. Un mums ir satikšanās prieks ir vislielākais prieks. Es esmu mūzikas vēstures skolotāja un es visu laiku par to esmu mācījusi, kad šeit tieši tas viss aizsākās. Un ir ļoti forši pašai šeit būt beidzot. Brīnišķīgas. Gatavojamies un dziedāsim pēc labākās, kā nu mākam. Diriģenti mūs slavē, ka mēs mūžīgi esam iemācījušies ļoti labi dziedāt, ka mūs nedresēja otrreiz un parasti vienmēr slavē. Liela koncertā nebija brīva neviena skatītāja vieta. Tiem, kuriem nepietika vietas, ērti iekārtojās netālajā uzkalniņā. Iks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.